paldies, paldies! Jūs esat vislabākie! Mīlā, mīlā! Veronika! Tas tik brīnišķīgi! Paldies tev! Bellissimo! Mišuel, Mišuel. Buongiorno, tutto il mondo? Allo salvo! Eine kleine schlafen Sie. Dici che confetti? Cicollo! Very, very, very delizioso. Buldur technicum. Zempettio. Good idea. Buon appetito. Idea, good idea. Buon appetito. Reiz es braucu liftā, pavadīju vienu savu draugu. Mums visās draudzības laikā es biju sākusi izjust zinām pieķeršanos. Kaut gan es zinu, ka pieķerties manā gadījumā tas nav labi, jo tas tāpat drīz beigsies. Ai, negribējās strādāt. Strādāt. Tā viss mēģinājumi beidzam. Neko nesaprotu.